ar 8. Nazars Gerasiks, ar 6. Ivan Stofans, ar 7. Konstantins Kučmins, ar 5. Pāvels Kaprālovs, ar 68. Dmitrijs Ļonķevs, ar 71. Vitālijs Tomāzovs, ar 83. Ruslans Pozdējevs, ar 86. Aleksandrs Konahins, ar 88. Aleksejs Lobakovs, 92. Artūrs Baumans, 96. Andris Vilemsons, 98. Dmitrijs Burcevs, un vārdsargam mazliet man tas sarakstās numurs izmainījies, bet vārdos ir Vladimirs Ivančenko. Jā, numur 85. Numur 85, jā. Un tikmēr spēle sākusies abām komandām laukumā uzreiz jau pirmās maiņas. Spēle ir trešā, lai arī vadībā ir vairākas 2-0 sērijā, bet zaudēt nav ko, abām komandām vajag uzvaru. Jo nereti trešā spēle, ja uzvar komanda, kur ir bijusi iedzinējos, tas ir tiek panākts lūzums sērijās. Nē, nu katrā ziņā, jā, nu Patriotiem šodien ir jāuzvar, jo 0-0-3 tas ir pavisam, pavisam draudīgi. Un tad jau, principā, nākamā spēle jau būs īstā kausa spēle, kur jau kausa arī būs. Uz ledus tas ir, protams, ja Patriots zaudē, bet es domāju, visu viņi darīs visu, lai tas nenotiktu. Un sērijā būtu tikai 1-2. Bet te jau pirmais metiens Bīstami. No 11. Numura. 11. Numurs Patriks Švinka. Jā. Jau bija aktīvi iesākuši Patrioti. Veiksmīgi spēlē Edžs Egars izgājieniem no vārtiem. Edžs Egars, jā, vārtos ir. Jā, viņš nemaldos arī diezgan stabili spēlē visu sezonu. Viņš ar Reino Lošinas pusēm dalīja spēles laiku, abiem līdzīgi statistika, bet es teiktu, viens... ka Edžs pat bišķiņ labāks, bišķiņ lielāks augumā. Jā, nu te jau bīstams metiens bija no Patrika Švinkas, kurš ir neapšaubāms līders. Jā, playoffā 7+4, 11 punkti, un arī sezonā, skatos, viņam ir 27 punkti. Tā kā izteikts pirmais numurs. Un arī vairogam ir visi līderi. Jā, vairogam arī ir visi līderi. Viens no līderiem dabūja izcēlies diskvalifikāciju pirmajā šajā sērijas spēlē, ko nopelnīja pēdējā pusfinālā spēlē. Kurš tas bija? Es jau nemaldos. Tagad becīs nepatās samalot. Labi, labi, laikam nav tas... Viens no līderiem jā, nav tik svarīgi. Pasēdēja viena spēle, bet tas vairogam neko neietekmēja. Viņi pirmo spēli vinēja, tāpat arī otro. Tā kā vairogam līderi pietiek. Jā, nu, un arī ir tāds fakts, kad abas Patriotu komandas spēlē attiecīgi R6 un R8 finālos. Tā kā, nu, visu cieņu. Komanda ir abas sasniegusi to, teiksim tā, vienu no sezonas uzdevumiem, tas spēlēt finālā. Un, protams, tagad jāsniedz komandas mērķis, nu, kausa pacelšana. Kā, nu, skatīsimies, jā, pagaidām, diemžēl, ir atrodas zaudētāja lomā abās sērijās, bet, nu, protams, vēl ir visas spēles priekšā, un viņi var gan izlīdzināt, gan arī beigās paņemt kausu. Jā, interesanti, ka Patrioti dabūja mazliet pagaidīt savus pretiniekus finālā, jo savu pusfināla sēriju noslēdz ātri, 3-0 uzvarēja, un šeit pirmais norādījums spēlē. Norādīt būs mums Patriotu spēlētājs. Artūrs Folkmans, ja nemaldos, 5. Numuru. Numuru 5, jā. Pret ko Jānis spēlēja Patriotu pusfinālā, ka viņi... Nemaldos pret Varjoriem. Jā, un Vairogs? Vairogs pret Varānu. Pret Varānu, jā. Aha. Un tur ielika sērija, cik sapratu? Tur viņi tik galā četrās spēlēs 3-1 bija sērijā. Tā kā, bet nu, Vairogs vairāk, cik novērots. Spēlē vienkārši par bortiņu ārā vai arī uz pretuzbrukumiem. Tur jau metiens no zilās līnijas, no Andra Vilemsona. Arī ļoti zolīda statistika, ja es vienkārši nevaru pateikt, vai viņš ir tiešām aizsargs, bet jā, 7+0. Nu, jā, aizsargs, viņš ir aizsargs. Jā, tikai padod, jā, dežurē, kā Ovečkins. Nu, jā, nu, priekš aizsargs tiešām ļoti daudz vārdu salīdzinoši. Un labi, ja nu, izspēlē vairogu vārdsargs, labi tālu piespēle. Tofans. Nu, tur pieliek nuļu. Te būs iemetiens. Priekš aizsargs tiešām zolīda, 7+8. Un arī sezonā. Nē, sezonā nē, tur būs viši mazāk sanāks, jo te visi statistika kopā ir vienkārši. Jo pagaidām pa 28 spēlēm viņam ir 13+6. Jā, laukumā vairākam pirmā maņa, rezultīvākais spēlētājs numur 88.
Aleksejs Lobakovs, kam play-offā līdz šim ir 10 punkti, 8 plus 2. Un tur akt... Un šeit jau norādīts par kulpināšanu vairo komandai. 96. Numaram, tam pašam pieminētam Andrim. Jā, aktīvi spēlēja Patriot mazākumā līdz ar to. Mazākums, tā kā teikt, tiek neutralizēts un minūte un 6 sekundes tiks spēlēts 4-4. Un tad jau nāks laukumā Patriot spēlētājs. Jā. Kurš mums tur sēdēja? Piektais, jā, sēž? Nu, tagad Polkons. Sanāk 4-4. Kā es saku, vairāk brīvā ledus. Jā, tev jau patīk tā spēles. Jā, tas ir mans standarta teksts, kad spēlē 4-4. Tev jau Zixbox arī 3-3 vairāk patīk spēlēt, ne? Tur ir kad interesantā. Nav daudz, kad nav tik daudz jāpat spēlētē, vai ne? Jā. Kā tu brīvāk jūties? Kā es arī brīvāk jūtos? Jā. Es, kad varu viens pats paslidot, zin kā, man liela gabarīta. Arī 3-3 man es daudz vietas aizem, daudz vietas nepaliek. Un te jau bīstams moments no... Tur liekas, ka nospēlēt aizsardzībā. 41 no vairoga aizsardzībā. Jā. Bīstams metiens. Vārtsaks atsita kaisargu. Notur ripu zonā Patriot. Metiens no zilās. Pa ledu spēcīgs metiens. Vārtsaks redz metienu un nospēlēt noviņu. Vladmirs vietā. Jā. Nu, bieži gan ražants. Vārtsaks ir vairogam. Ļoti daudz vietas aizņem vārtos. Nu. Jā, viņš ar tādiem maziem kaisargiem spēlē, ne? Kā tev izstāst? Jā, bet, nu, man liekas, jā, vizuāli maz tev kaisargi, bet savs plusi arī tādiem, tev ļoti ātri var kusēties. NHL nav domājuši, kā NHL līdzīgi ieviest parametrus vārds ar gimētāri. Nē, es būtu pilnīgi pret to. Tad jau tu beigas karjeru, ne, savu XL izmēru ekipējumu. Jā, tad man būtu visu formu jāpārmaina, jo man jau ir kaut kā jākompensē, Jāni. Tas Jā, tagad 50 sekundes būs Patriot vairākumā. Un tur aktīvi 9. Numurs Patriotiem. Aarons Hotorns. Jā. Kanādiets. Viņam ar citu sezonā vismaz 6-0 tiek salaustas. Regulāri nāk uz veikalu iepirkties. Čakēlā 128. Jā. Starp citu par šo es nebija informācija. Ir divi kanādieši leģionāri, kā jau iepriekš minēja. Numur 9 Aaron Hotorn un numur 16 Mike Slater. Un kā jau mēs redzam pēc statistikas un arī redzam laukumā spēlēt, viņi prot gan. spēlēt un punkti gan regulārā, gan play-offā, gan liekas, daudz. Ja tu esi kanādēts, jebkurā gadījumā mācēs spēlēt. Ja un Kanādā viņiem, jau tā ir jau. Ja Latvijā mēs spēlējām tautas bumbu sports un es, tad viņi iet uz hokeja hālu un spēlē hokeju. Tur gan arī spēj katrs privāti mājas, man liekas, ir ledus laukums, kur tiešām jaunieši visi nodarbojās šo skaisto sporta veidu. Švink aktīvi. Tur notur ripu zonā, 99. Numurs, metiens. Jēkabs. Čudarkins. Jūs uzmeta. Diemžēl norāja. Mārtiņš Rāza. No zilās meta līnijas. Tur pagaidām pašaizliedzīgi. Pašaizliedzīgi, jā, numur 83. Ruslans Pozdējevs. Ui, vēl vienreiz, nu, apsveicam. Divas bloķētas metiens uz sevīm paņēma. Tiešām, nebaidās. Šī spēlētāja dēļ vajadzētu ieviest ehālā jauna statistikas ailīt, kā bloķētiem metienu. Nu jā, piekrīt. Jo īsā laikā divi bloķēt metienu, arī pusfinālā sērijā viņš cīnījās. Kā... Baigi daudz bloķē metienus. Tiešām, visi spēlētāji ļoti pašaizliecīgi. Jā, zobārs biznesa plaukst. Nu, šeit pārmetiens. Zin kā, ka tu esi laukumi, tad jau viss aizmirstās. Un tev jau, Jāni, man liekas, arī ļoti daudz bloķētie metieni, zinot tavs gabarītes. Jā, man neapzināt bloķētie metieni, tā netīšām sanāk. Tā kā, bet tos, ja skaitīt, tad skaitīt. Zin kā, tad jau man būtu tur plus 15 zeltis cik ailītē. Jā, diezgan pavēsts ir Mogulhallā īstenībā, bet nu, uz ledus ir patīkam atrasties. Jo, ja ir vēsums, tiešām. Tas man labi, jo ir halas, kas, teiksim, pavasarī uzsilst, tad ir diezgan smagi viņās spēlēt. Šeit ir, nu, hala kā ziemā, tā pavasarī, un tā ledus vasarā. Ledus arī, pēdējās reizes, es bieži nesnāks lidot, bet tiešām man baigi patīk, man kā arī halē ledus tā kvalitāte. Tā ir, jā. Ir, viss ir kārtībā šeit arī. Nu jā, pagaidām. Jā, šeit vairoks neļauj iesākt uzbrukumu. Un te ir jau tāds... Varēja bīstam sanākt rīko šeit jau pie vārtiem. Jā, tas varēja tur arī kaut kur
atsistēs. Bet nu, pagaidām pārsvars ir Patriotiem viennozīmīgi. Pagaidām ir, jā, nu, protams, viņi jūt, ka ir 2-0, pagaidām zaudētāju sērijā. Nu, viņiem vajag, jā, viņiem vajag. Jā, bet, nu. Parunāju pirms spēles ar Patriot menedžeri, Eriku Līflandu. Komanda kaunieci noskaņot, un kā viņš pat izteicās, ja jau viņš nespēlē, tad jau Džeki uzvarēs. Jā, tādi pirms spēles mazs humors. Okay. Nu, jādara ir viss, kas vajadzīgs, lai uzvarētu. Nē, nu. Nu, bet redzi, vairogam laikam nebija, jā. Un tur jau bīstami Eģis Jēgers glāgi. Viens no vairoga līderiem bija atstāts viens pret vienu principā ar Eģu Jēgeri. Bet no Eģus Jēgers vietā. Savulaik spēlēs arī Ķengragā. Viņam vairāk ir sešķiet pie sirds. Kas ar? Eģus. Bīs, jā? Jā, jā. Vienu sezonu nospēlēja ir sešķi pie Ķengragā. O. Arī diezgan cītīgs treniņos, ņēma papildus treneris pat dažreiz. Tā kā viņam patīk arī, kad spēcīgai pa viņu uzmet, viņš reizēm saucām Džeļus, kas pa viņu varētu tā kārtīgāk uzlādēt, lai varētu uztrenēt, čali. Interesanti. Nu, Patriot atbild ar arī diezgan bīstam. Un tur ir jau no Aca Leņķa 69. Numurs. 69. Lauris Drava apdraudēja. Jā, vairāk vārds. Eģis arī ne pirmo reizi ir R6 finālā. Viņš ir bijis ar Ledusvečiem finālā. Gan nespēlēja pret Ķengaragu kā pret iepriekšējo komandu. Jā. Bet bija sestāvā. Tagad ar Patriotiem ir finālā. Tā kā fināla vārdsargs. Fināla vārdsargs, jā. Varbūt viņam ir pienācis laiks R5 nostiprināties kādā komandā un arī tik finālā. Nu, varbūt. Un tur jau būs divas minūtes vairāk spēlētājiem. Nāk laukumā sestais laukums kā. Uz ko tu Jāni vēlas, kad uz Ķengaragu ielūks? Laipni gaidīšu vienmēr atpakaļ, zin kā. Man jau patīk, ka bērni atgriežas mājās. Jā. Ik pa laikam kāds no vecajiem spēlētājiem prasās, vai nebūs viņam kāda vietiņa. Jā. Protams, ka būs. Un bīstam vairāki metieni. Jā. Pamatīgu pirti sakūru. Patriotu maiņa. Bet jā, nu, ļoti patīk, kā vairogs aizstāvās. Tiešām čaļi viss. Zem ripām guļ un bloķē, un tiešām prieks redzēt, kad tā komanda cīnās. Un tāpēc arī varbūt viņi ir vadībā 2-0 sērijā, pagaidām. Bet nu, ok, skatīsimies, ko iespējas Patriotu vairākums. Uzvaru. Vairogs, jā, uzvaru. Nesanāk uzbrukums. Šeit aizsardziņš. Noturam ripa zonā. Tur Mārtiņš Rāzina labi nospēlējis zilās līnijas, neļauj. Jā, diezgan plaši spēlē. Nemukļās vienā stūrī Patriot. Tā ir neprecīzi, bet tur jau vietā ir Patriot spēlētājs. Nu, meklē partners, nu, zilo varēja iedot līniju. Jā, es skatos vairogam arī tiešām izstās ļoti labs aizsargs. Es pats uzbrukošā stilu, ko iepriekš pieminēja Andris Vilemsons. Tiešām auguma parametri diezgan arī iespaidīgi. Un var redzēt, kad arī tiešām kārtīgi met ripārā no zonas. Jā, spēcīgšās raida. Daudzreiz ir dažreiz. Pa bortu raida pāri visam laukumam. Šitā ir jāmet ārā no zonas ripa. Nevis kaut kādi, zini, tie taurinīši, kur vienmēr kaut kur. Varbūt čaļi vienkārši jā, metas taurinīši bērdās, ka izmetīs pāri aizsargs stiklam, ka nedabū noraidījumu. Labs, šeit labs metiens. Vladimirs vietā. Un arī sposos Vladimiram ļoti labi statistika. Sezonas griezumā arī 92% atvairīt metienu. Jānīts. Rāzna. Jā, šeit vajadzētu vārdu priekšā nosakt. Šeit prasās, ja šādi metieni tik izpildīti, prasās, lai kāds uz pārtēm nosakt vārdsargam skata leņķi. Jo šeit nu, vārdsargs visu redzēja un nolasīja un varēja acīst ripu. Tur vietā. Uj, nu vārdsargs. Vārdsargam nepatīk, ka viņi bāksta. Tu arī pats tā esi darījis? Nē. Nē, es tik agresīvs. Es netērēju. Tur enerģija liek.
Tikmēr pirmajā periodā vēl palikuši 55 sekundes. 15 sekundes vēl ir Patriotiem vairākums. Jā, uzvar iemetienu. Ļoti iespējams, ka šo periodu noslēgs Patriota vadībā jau ar 1-0. Jā. Artūrs Lokmans uz iemetienu, uzvar. Jā. Iemetienā bija... Un vārti! Kā jau teicu, realizēts vairākums. Uzvarēts iemetiens. Es tieši skatījos, kas bija iemetienā pret Folkmanu. Iemetienā Folkmans uzvarēja. Jā, bet kas iemeta vārds? Tā. Vārds gūtas pats Folkmanis. Jā. Tā bija Patriot pirmā maiņa arī. Ar kanādiešiem abiem pa malām. Labojums, kanādiets viens ir aizsardzībā. Esot aizsardzībā, viņš ir guvis 7 punktus šajā play-offā. Nu, 1-0 Patriotu vadībā. Tur vēl pieminēja, kad viņiem iespēja izvirzīties vadībā. Nu, redz, kā sadzirdēju tevi? Es savošu, zin kā, šajā hālē daudz laika pavadīts, es jau savošu kādu auru. Možu, ka tu būsi talismans Patriotiem. Nu, svētdien nebija tik labs talismans. Nu, viņš zaudē tomēr, ir 8 komandas zaudē pagāniem. Nu, tagad vairogs ar visiem spēka. Ui, ļoti skaists saspēle. Jā, bet šeit Patriot veiksmīgi nolasīja. Saucās angliski. Labakovs bija uzbrukums smailē ar metienu. Maiks Slaider. Un vēl viens bīstam, bet virsū vārtsargam. Metiens no Artūra Folkmaņa akal. Un Ivančenkots nesagādā nekādas problēmas. Vēl 6 sekundes. No Artūram arī labs statistika. 22 goli. Tur 22, nevis... 22 punkti sezonā kopumā ar play-offs sanāk. Un vēl viens bīstams metiens. Un atkal vietā ir Vladimirs. Nu, pagaidām vēl, vēl vairāk. Es teiktu tikai 1-0, jo tiešām Vladimirs ļoti daudz labs ir. Jā, mēs, protams, varam atgādināt Jāni pa skatītāju jautājumiem. Jā, mierīgi YouTube pie čāta varat tos uzdot. Jā, mums jau te labo. Emīli, paldies par labojumu. Mēs te pārteicāmies, laikam, ir Jānis Rāzda, nevis Mārtiņš. Bet, nu, zin kā, apgājās mums kā, lai bišku švaks ir. Spriedzi no skatītājiem, skatītāji daudz bungo. Var arī tas izsīst no mums no sliedēm. Kopumā šobrīd online 42 skatītāji. Neslikti, neslikti. Ņemot vērā, ka rīt ir brīvdiena, varbūt jau kāds ir kādu gaļiņu jau šmūrē. Ko tu rīt brīvdienā darīsi? Šīnīs brīvdienās? Rītdien, rītdienas brīvdienā. Rītdienas brīvdienās ar tevi iešu basketbolu spēlē. Un kāds ir tavs izredzes? Manas diezgan vājas, jo man būs jācīnās. Pret uzbrūkošā stila centra, teiksim tā. Pret uzbrūkošā centra pussargu. Jā. Tā tikmēr sācies otrs periods un bīstams metiens, ja bija uzreiz zonā. Jā. Laukumā Patriot otrā maiņa. Ivan Stofans un tāds
teiksim, bīstams metiens izskatījās, jo īsti līdz galam Edžus nenofiksēja ripu. Uz svērēja cimdu. Asa cīņa. Pārkāpumu nefiksēt. Jānis Rāzna. Un tur jau ar 14. Numuru. Redzēvičs. Ne metiens, ne piespēle, beigās nekas nesanāca, teiksim tā. Un Jānis Rāzna, veiksmīgi nodarība, metiens. Tofans. Nu, pašam jāmet laikam. Jā, pats arī uzmet. Metiens. Nu, principā, bet Edžs iegaš to izdarīja visu no šī momenta, ko varēja. Nu, jo īsti nebija jau vairs arī kam atdaut un vienkārši nopelnīja. Jā, nebija arī ātrumā un, principā, abi divi. Un nopelnīja iemetienu. Nopelnīja iemetienu savai komandai. Jā, nu, bija šī, es domāju, ir... Aktivizējas vairoku fani, apmēram 30. Uz aci, vai ne? Tā, uz aci, jā. Nu, teiksim tā, patriotiem arī nav maz viņa. Jā, arī, patriotiem ir arī... bungas, bet vairoku faniem ir puši un karoks. Jā, pats komandas menedžers muzicē. Viņš tomēr, zin kā, cilvēks no armijas, viņam jau tā ritma izjūta varētu būt. Protams. Un Labakovs varēja apsakt. Nospēlēja pazēst kā tās Maiks Lēters. Maiku. Nesaprotās patriotas spēlētāji, bet panāk tomēr ripu. Un piespēle savā zonā pa laukumu vidu nereti beidzās ar šādu rezultātu, ka tā tiek vienkārši izrādīt no zonas. Jā, tikko arī varējām redzēt 9. Numuru. Kanādieti, cik labs lidojums ātris viņam bija Aronam. Jā. Ka ieslēdz kājas, tad varēja redzēt, kā aiziet garām. Un šeit. Ja, galvenais, kā Ārons ikdienā tāds lēnīgs liekās, bet uz ledus nepateiks. Jā, nu. Patrioti izsās sešam tādā ātra komanda, jo man ir sanācis, ja nemaldos, šozon pirmo reizi viņus komentēt un patīk, ka man iespēja atstāja, jā. Tiešām. Vārti! 2-0! 95. Numuru vārts gūst Rītvars Dziļums. Aizsargs. Nu, starp Vladimira Kaisargiem ripu ieslīdēja. Jā, parasti izcēlējis bija ar piespēlēm. Jā, es nevaru pateikt, vai kāds bija priekšā. Vai kāds bija priekšā. Vladimiram, ja nē, nu, sorry. Šādi metieni ir jāķer. Visi jau man zina, ka es esmu ļoti kritisks. Tad tu uzskat, tā bija vārdsargi pret, ļūda, jā? Pret vārdsargiem. Nu, ja neviens nebija priekšā, tad šāds metiens bija jāņem, jā. Bet, nu, es esmu kritisks, tāpēc. Tur. Šeit var norvērot, ka ļoti dziļi dežurē vairoga aizsargs. Nu, jāsāk riskēt, jā. Lai nepieļautu kādus patriotu ātros pēcuzbrukumus, jo patrioti ir ātri. Nu, rezultāts 2-0, nu... Vairāk prastos, lai vairogs iet uz priekšu, nevis, kad 4 ir zonā, viens vidu zonā vai vēl uz savas zilās dežurē un gaida kādu pēcuzbrukumu. Nu, tā ir, jā. Un tur bija neprecīzi piespēle iepriekš uz Norbertu Rozenbergu. Starp citu, rezultāts atbūt spēles gadā, Jāni. Piekritīšu. Pa klupināšanu tiek norādīts vairāk spēlētājs ar numuru 8. Nazaz Gerasiks. Jā. Un patriotiem iespēja vēlreiz realizēt skaitlisko vairākumu. Laukumā pirmā mēģina. Vairākam bišķīt uzmanīgāk jāspēlē ir, jo nu 2-0 un zinot patriotu vairākumu arī izpildītājs, nu, grūti tomēr ir tajos mazākumos viņiem. Šoreiz Falkmanim nesanāk izcīmītiem. Bet viņiem ir ļoti labs aizsargs vairogam. Andris Lemsons. Rīpa tiek rādīt ārā pār visām zonām. Ļoti patīk, kā viņš spēlē. Vienkārši izmet ārā, neko neizdomā lieku. Nevadās kaut kur vai kaut ko tomlīdzīgi. Vienkārši izmet rīpa no zonas ārā. Un tur ļoti meistarīgi. Jā, tas bija kanādietis. 16. Numurs. Hotorns, Ārons. Nu jā, kurš gan cits tieši tam. Tur pretrieciens uz Ivanu. Ivans tagad pie ripas.
krīt un te jau pretuzbrukumā var. Bet nu vairāk, jā. 3-2 pretuzbrukums. 3-0! Kārtējais realizētais vairākums. Jā. Teikšu, kad izsies, kad tas metiens nolūz. Man likās, ka viņš gribēja celt augšā to ripu. Bet iegāja beigās tu kā aizsargiem. Jā, un 69. Numurs, kurš mums ir, Jāni? Lauris Drava. Jo pēc tās kustības, kā metam, man likās, ka gribēja celt augšā. Un arī Vladimirs nekrit uzreiz ceļiem, jo viņš cik es sapratu, arī no viņa skatu punktu likās, ka paukšies tā ripu. Nu, vismaz jā. Man tā likās. Pēc tādu viegu knockdownu vairāk pieprasa pusminūtes man... pārtraukumu. Nu, jā. Patriots šodien noķēruši momentumu saucamu. Jā. Iespējas tiek realizētas, ja ne... Jo, es pagaidām vairākam variants neredzu. Baigos. Nu, līdz šajam mirklim. Nu, nav bijuši, baigi bīsimē vienu momentu. Ir bijuši kaut kādi, teiksim, metieni, bet jā, vārdu gūšanas... pozīcijām, jā. Vārdu gūšanas, nu... Mazliet agresivitātes pietrūkstas. Pusnā sērijā viņi stipri agresīvāk spēlē pret varānu. Jā, bet tā jau play-offā arī vienā ziņā ir. Nu, tev nevar viss spēles būt, kur tu esi, kur tev viss kritīs arī iekšā. Un. Patika viens teksts, ka es skatījos filmu pa mūsu motokrosu braucēju. Un tur treneris laikam teica, kad pa čempioniem kļūs grūtās sacīkstēs, kuras tu uzvari. Un kad tev ir grūti, nevis kad tev ir viegli. Un tā es arī varētu īstenībā ar hokeju bišķi salīdzināt. Nu, tu uzvari to kausu, nospēlējot un uzvarot grūtās spēles, nevis vienkāršās. Teiksim tā, nu, ir savu tā līdzība. Jā, tikmēr laukumā paturot otrā maiņa. Uj, tāds interesants metiens. Jā, tur arī varēja atsisties tā ripa. Izstāst, ka no jebkura punkta mēģinās uzmest, jo vārsteks jau ir varbūt... nepārliecinoši nospēlējis vairākas epizodēs. Nu, es neteikšu, nepārliecinoši. Nu, iekrit tas otrais varbūt. Un labi, izties arī trešais un tāds zem kā aizsargiem. Bet tur likās, ka paaugšies tā ripa man arī. Un tā kā... Es tikai, ja es teiktu, man būtu varbūt pretenzijas varbūt par to vienu golu pa otru. Nu, ja tā baigi piesiedās. Mm-hmm. Bet, nu, arī Vladimirs ir izvilcis kaut kāds trīs moments, tā kā, jā, nu. Jā, un šeit būs apusējais norēdījums. Pirms tam Džeki pacīnījās laukuma malā, nesadalīja ripuli. Apusējais sots. Abiem diviem par slashingu. Ļonķievam ar... Nepamanīja, kurš no patriotiem tas bija. Redzēji? Nepamanīja. Bet, nu. Man liekas, 68. Numurs, ja nemaldos. Vai arī ne? Nu, okei, okay. Nevaru tagad saskatīt. 4-4. Daudz brīvā ledu sakal. Tavs saldēs ēdēts, jā? Jā, man jau patīk tas koķīts, kad ir 4-4 vai 3-3. Nu, 3-3 izbāra ir kaut kas unikāls. Tur no vieniem vārdiem uz otriem. Ja tu neiemet izcilu momentu, viņam 2-1, pretiniekiem, tad tev atpakaļ aiziet arī kaut kāds 3-1. Nu, uzreiz ir, jā. Tā lai saka, pretuzbrukums. Tā patriotiem norēdīts ir Jēkabs Čudarkins. Jā, nu, pagaidām patriota aizsardzības zonā spēl notiek. Nu, tur nu, izties, ka gribējam es no, teiksim tā, laukuma iemetiena. 8. Numurs... Nazars Gerasiks. Starp citu, uzmini, kāds ir metienu attiecība šajā spēlē? Es teikšu 15-5. Tā ir 22-4 par labu patriotiem. Oho, nu, ko es teicu, Vladimirs ir tiešām turējis. Un spēlē tikai pusē. Jā, diezgan arī, nu... Būs ko pasvīst Ivančenko. Jā. Patrioti kaut kādu otru elpu gūši šodien ir. Kaut gan jā, mēs nevaru teikt, ka izstās citādāk nekā iepriekšējās spēles, jo es neesmu vienkārši viņas redzējis, jā, kādas bija tās pirmās divas. Tā kā, nu, šodien viņam reāli izstās tiešām.
Labi, jauka daudz gatavāk, jā, pirmā maiņa laukumā. Un es īsti šodien neesmu baigi. Un Maiks Slēters. Un, nu, Vladimirs Sakala ir vietā. Šoreiz vietā vārdsargs. Izsekoja līdz kustībām. Devītais numurs. Folkmans, nē, tas bija Ārons Holtons, jā. Jā. Meistarīgi uznērto. Pārlika. Bet to visu nolasīja Vladimirs. Pārtver piespēle. 77. Numurs. Veiksmīgi. Precīzi metā vairāk spēlētājs tālo stūri, bet vietā ir Čegers. Nu, viens no līderiem, Ruslans Pusdējevs. Ļoti labā slidojumā ātrā. Nu, pats uzmetīs. Tā ir. Ir jāsāk bloķēt. Jā, ir jāsāk vairāk uzņemties. Jo 20 sekundes 4-4. Tieši vairāk spēlētājiem, kas ir līderi. Jāsāk, es domāju, mēs pa vārtiem vairāk. Nu, iekritīs viens, tad jau redzēs. Būs arī vēl momenti. Un te. Tik vienkārši tas likās. Jā, vienkārši metiens un Vladimirs vietā. Visās jau, ka ripa gāja kaut kur pa bortu, bet labāk ir noķert, protams, tādu ripu, jo viņi pēc tam var no borta mistiskā veidā arī atsties kaut kur. Patriks Šuņika iemetienā Patriotiem. Neizdos uzvaru, bet ripu tomēr var nonākt pie Patriotiem. Jā, notur ripu. Un abas komandas spēlē vienādā sastāvot 5-5. Jāspēlē, uj, jāspēlē nu, otrajā periodā. Saskrējās zonu pagaidā. Nepilns 5 minūtes. Patriks. Uj, skaisti pieliek nūju. Jānis Rāzna. Vladimirs arī nūju nekautrējas uzspēlēt. Tur 41. Numurs ļoti lielā ātrumā. Šeit pašaizliedzīgi ripai izslīdēja priekšā Patriots spēlētājs. Manos pierakstos nav 41. Numura. Kurš tas ir, Jāni? Tu var apsīdēs? Vairogam, jā. Tiešām ļoti labā slidojumā bija. 41. Numurs Artūrs Baumans. Artūrs Baumans. Artūrs Baumanis. Jā, man viņš vienkārši citu numuru pierakstīt, tāpēc nevarēju uzreiz nosaukt. Laukumā trešā patriotmai. Izlabojis savos pierakstos. Kaut ko no roka mēs arī tad dzirdam. Nu, hokejam atbilstoši. Tieši tā. Tur Kristofers individuāli ar ripu. Un viltīgi meta. Šeit jau uzriko, šeit jau tēmē. Viltīgi meta. Izsies jau edžumu pa... Pa no muguru varētu trāpīt ripa. Un eģ Žegars pie ripas ir pirmās. Pirmais. Tur jau kaut skaidrošanās vārdu priekšā. Jā. 8. Numurs vairogam Nazars Gerasiks. Skaidrojās ar... Ko viņš skaidrojās? Patriota laukumā sūta savu pirmo maiņu. Tādi jautri ritmi. Tādi dienvienam arīkas. Čaļiem laukumā arī patīk. Nesaskatīja, ko viņš runājās, bet nu, laikam nebija tā, kā tev iet un neprasīja, ko dari. Kāds skarbāks vārds varbūt bija. Bet tas jau Jāni piederās pie play-off, ne? Nu, pagaid, ko tu parasti saki? Ja ar mani runā valsts valodā, tad es parasti pasaku, pastāstu kāds rezultāts, vai arī aicinu lieki nerunāt un ķerties pie darbiem. Uh-huh. Bet, ja cilvēks nav valsts valodā runājošs, es viņam piedāvāju tulku pakalpojumus vai lai vārnīcu paņem līdz nākamreiz. Citās ir nesaprot vienkārši. Laurs drāva ripu. Un šeit Dmitrijs Burcevs un labs metiens. Eģis nolasīja šo metienu. Labs metiens no Dmitrija. Eģis Jēgars ap to ripu.
Un individuāli. Jā, šeit jau. Un tur jau kanādietis, es jau redzu pēc lidojuma, ka tas ir. Ārons, ja nemaldos. Uf, uz Folkmane bija domāts. Jā, šeit uzreiz zibenīgi pretuzbrukums. Ane. Jā, viņi vairos liek nesaļu spēlu. Ārons ir skatos ar 5. Numuru, Maiks ir ar 16. Tiešām abi labās lidojumā, nu uzreiz var redzēt. To uzreiz var redzēt. Ārons ar 9. Jā, un Maiks 16. Jā. Švinka būs pirmais perips. Un skaisti Švinka. 4-0! Jā, šis spēlētājs aktīvs jau no paša spēles sākuma, un tikai likums saka arī, ka viņš gūst arī vārtus. Jā. Kā es saku, 3 goli mājiņā. Un starp citu, viņš ir rezultīvākais komandā šajā šī gada play-offā. Līdz šai spēlē bija 7+4. Un nu jau ir papildinājis savu punktu bagāžu. 3 goli mājiņā Vladimiram, diemžēl. Nu jā, varbūt ir uzķēruši, kad varbūt jāmet pa zemi vairāk Vladimiram. Nav tas vārtsais, kurš ļoti daudz uz ceļiem krīt. Patriot fani pieprasa arī 5. Jo ir jau arī... Ui, tur agresīvi nospēlē. Tur agresīvi 14. Numurs šitiem patriotiem pret ko bija. Pret vairogu 80. Bet tur nebija, man liekas, speciāli. Tur nu, bija tur vienkārši nejauši. Tur bija tā, ka vairogu spēlētājs studoja virsū, un viņš izvairījās... negluži izvairījās, vienkārši pielika pacēla noju. 87. Numurs? Nē, 83. 83, jā. Tur sanāca tā, ka gals rajonā varbūt ar noju iebraukt. Nu, jā, tas ir arī vairogu viens no līderiem. Ruslans. Pozdējevs. Jā, viņš Pozdējevs. Liels vīrs, viņam viss kārtībā, viņam, nu. Nu jā, nevajag traumas. Atāpoties. Nevajag traumas, lai dabūtu cilvēki. Tomēr visiem no rīta uz darbu jāiet. Un. Nu, labi, ka rīt nav jāiet. Nu jā, nu šoreiz nav. Parīt. Parīt, jā. Kādu preciņaks mēru uzmērēt, un būs okei. Okay. Ruslans. Nu, tur kļūdās gandrīz. Tur 99. Numurs pārtver gandrīz ripu. Jēkabs Čudarkins. Otrais periods iet uz beigām, 2 minūtes. Tur asa cīņa pie borta, Ivans Stofans pret. Būs norādījums vairogam. Jau tam pašam spēlētājam, kurš tikko pavadīja uz ledus pāris sekundes. Atkal būs vairākums patriotiem. Patriotiem 6 spēlētāji, bet tas netiek izmantots, jo tiesneša svilpe. Un nāksies spēlē 5-4. Ļoti daudz noraidās Patriots spēlē. Jā, ja spēle nevadās, tev tas mazliet besī, un tu sāc pārkāpt noteikumu. Jā, noraidīs numuru 83, Pozdējevs. Ja nemaldos, viņš arī vārtsarga. Vārtsargs ir. Ā, jā. Vai arī pārkvalificējās, zinu, ka viņš spēlējis CC 8 komandā spēlē. Vairogā 2 kā vārtsargs. Jo bija viens gadījums, neatceros, vai tik nebija R8 play-offos bija satraumējis vai nebija vārtsargu, un viņam nācās iestāties vārtos. Jā. Un diezgan atzīstam. Universāls. Jā, varbūt ir jā. Arī vārtsargu instinkts. Interesanti, ka Patriotiem trešā mājiņa laukumā, tā kā pirmām divām atāl piedot šajā vairākumā. Un norēdīts Patriotiem ar numuru 88, tikmēr ir... Tā. Palaid garām norēdījums kaut kur. Jā, tāds numuru 88 man šeit nav protokolos. Dzirdam vairogu fanus, uzmundrina savu komandu. Jā. Pareizi, lai nenokāk... Vārtsargam 2 minūtes. Par, tas varētu būt par spēles laika vilcināšanu. Nu jā, tagad jau, uj, labs metiens no Lobakova, bet virsū vārtsargam, diemžēl. Jā, jauki dzirdēt, kad arī vairoga fāni uzmudrina savu komandu, lai nenolaiž rokas pie 4-0. Tas ir tieši... Jā, tieši tā arī ir par spēles laika vilcināšanu. Nu jā, laikam, ja tev... Kā saka, neizdara steviem presi. Un tur Lobakovs pret Edžu. Wow! Ko dara Edžus vārtos?
Ko viņš dara? Nu, kā, kā NHL saka, tā ir zādzība. Es pārtulko, tā ir zādzība, ko es pārtulkoju latviski. Es jau šeit biju ieskaitījis vārdu gluma vairogam. Nu, Labakovs viss izdarīja. Bet Edžus man nepiekrīt. Noguldīja, pārcēl pāri kaisargam, bet nu, Edžus ar pieredzīti. Lūdzu, nebūs man, nebūs tev goliņš. Es gribu savu savu spēli šodien. Nu, šitais, kā vārdsargs var teikt, pārliecība ir... Šeit pārmeties nebūs? Tev uzbūs to vēl vairāk, ja tu izvelc tādu momentu arī komandu. Un, nu, wow! Wow! Vai vēlreiz zādzību? Jo Ripa lidoja tieši. Devītnekā. Tieši, nu, ar... Man pat dažreiz es tā skatos, bet kāpēc man nav tāda auguma? Nu, tik vienkārši. Un tik skaisti. Vladimirs Ivančenko. Jā, nu, Vladimirs sakalt. Ripu, jā. Nu jā, nu pa augšu laikam nereāli viņam tagad iemes. Nu tāpēc viņa mēta vairāk pa apakšu. Nu bet Ārons arī, Ārons, ja nemaldos, nu, kanādietis uzmet. Nu tiešām ļoti labi metien tādu. Arī no tā hotspots saucamā, no asa leņķa. Nevis no asa leņķa, bet no tieši tāda laba atalna. Nu tur akal vietā ir Vladimirs. Pretriecens. Ar 98. Numuru dodas uzmanukā Dmitrijs Burcevs. Švinka. 2-2-1. Saus ar pasu iedod. Ai, un šeit tur norāvās metiens. 14. Numuram Ritvaram Radzevičam nolūst metiens. Uz zilās līnijas skaists saspēlējis. Jānis Rāzna. Droši un pārliecinoši ar... spēlē Patriotu uzbrukuma zonā. Un ar to ir noslēdzies arī otrais periods. Jāni, šeit 6-3 numurs bija... Edgars Andrušs. Jā. Jā, statistika pēc diviem periodiem iemetienos 15-17 uzvaru vairogs. Kamēr metieni? Metienos 28-9 vadībai Patrioti. Daudz spēles noslēdzās pie 20 metieniem. Vēl trešais periods jāspēlē nu, un ir jau 28. Populāri metieni 15-18, 20-15, 9-10. Jā, es esmu piedalījies vienā spēlē, kur mums bija 36 un pretinieki uzmet tikai 3 reizes. Jā, nu... Un vienu iemetu. Atzīstam, atzīstam no Patriotu spēlētājiem. Bet, nu, tā paša mežu... Edžum arī ir, kas saka, nevar iemikt vārtos, ir, ir jābūt gatavībām, tie paši arī, nu, 9 metieni viņam bija jāatsit kaut kā. Un arī no tiem, nu, teiksim, kādi divi bija reāli vārdu gūšanas moments, īpaši jau tur, kur Labakovs pret viņu izgāja viens pret vienu. Un tur visu savu meistarī parādīja Edžus Jēgers. Nu, trešais periods, 4-0 vadībā Patrioti. Nu. Patriotu pirmā maiņa ir atpūtusies. Hokejā viss noteikti, tā kā, nu, vēl jau vairogs arī var atspēlēties. Ivans Stofans. Tur piespēle Partanim, neprecīzi bija. Skaists saspēles Patriotu ar vienu pieskārienu piespēlēm. Uzreiz ļoti ātri jau nokļūst pretinieka aizsardzības zonā. Komandas spēle vienādās sastāvās. Ļoti arī individuāli spēcīgs spēlētājs izstās vismaz vizuāli un arī pēc darbībām. Tāpēc arī ir komandas viens no līderiem. Tur pēc, nu, pirmais iegūst tomēr vairogu spēlētājs Rip, kurš raida viņu ārā. Jā, un arī, teiksim tā, Patriotu komanda baiga rupi nav kļūdīsies tādos nevienā baiga momentā. Nu. Tas gan diezgan tas aktīvi tas redzam arī presē. Forčeku taisa par vairogu. Neļauj ieskrieties, jā. Un ātrie Patriotu spēlētājs reizes pretriecienā dodas un
Tur arī viņu ir ap. Un Jānis Rāzda metiens. Nu, tur. Īstam. Vladimirs vietā. Redz arī dažos momentos tuvo stūri. Ja skatās no tehnikas niansēm, Vladimirs piesedz vēl tajā saucamajā old school'ā. Jā, šeit ripu vienkārši raida ārā. Pāri visam laukumam vairogs. Vairogs nedrīkst mainīties, te jau daži paspēja viltīgi uzlaikt uz soliņa. Būs jādodas atpakaļ. Jā, vairogam šodien nav ideju, kā vispār iemest kaut vienus, vismaz līdz šim. Žāka neizmanto savu lielāko trumpi pretuzbrukumus, jo, kā redzam, arī Patriot ir gan ātri. Nu, Patriot tāds vismā ļoti interesants miksls starp ir pieredzējušie spēlētāji, ir jaunie spēlētāji, jā, un ir kanādieši. Un ir kanādieši. Un tur jau tāds švinka, labs mētiens. Jā, te tā interesanti, jo sanāk tāds kā kanādieši, bet nu, Ivaram būs pa bloķēšanu, ja nemaldos. Vai pa klupināšanu? Pa klupināšanu. Klupināšanu, jā. Par klupināšanu norādīs numurs 16, Ivans Tofans. Jā, ko es tagad uzreiz man gribēju... Tad Ivans diezgan reti norādās, bet nu, šī spēle laikam ir izvedusi viņu no pacietības. Nē, nu, vienkārši skatos, ka vairogs ļoti... Vairogam šodien nav disciplīnas. Ļoti daudz noraidījumu vairogam. Un tas ir viens no galveniem arī surakmeņiem, kāpēc viņi zaudētājos. Nu, nav šodien disciplīnas. Un, nu, protams, ir grūti arī tikt ar tiem jaunajiem galā, kas tur skrien un ar to ātrumu, jo, nu, spēks spēles, mēs zinām, ka amatieru hokejā nav, un tomēr tāpēc arī ir grūtāk apturēt tos jaunos, nu, tu nevar tik vienkārši, nu, perfekti, Patriot gūtas vārtas. Patriot trešo reizi šovakar jau realizē vairākumu. Devītais numurs, Ārons. Holton. Nu, šeit es vispār neko nevaru pārmest vārtsargam, jo šitā nedrīkst ļaut ieslidoties. Viņš visā pilnā ātrumā dodas ar ripu un uzmet principā no ūsām, kas ir iemetienu punktā. Un jā. No turienes ir vienkārši un uzreiz laukumā jau sūtīt. Metiens, nu, asa metiens, tu nevar vārtsargs izvilkt nemaz. Vēl pie tam viņam uzmet virs kaisarga uz atstāju cimdu. Nu tā, es vienkārši nevedrīkst ļaut tā ieskrieties. Jo tikko spēlētājs ir ātrumā, viņam ļoti labs metiens ir līdz ar to sanāk. Jau atkal mēģināja pāpakšmest. Jā, un tur jau vairāk jau ne... Jau... Ātrumā dodas. Nu, pašam jāmet. Uzmet. Bet tikmēr ārpus kadra palika, kad vairāks paliekot savā aizsardzības zonā. Jau cenšās izprovocēt Patriots uz kaut ko vairāk. Ar nojām baksta, ka to nevajadzētu darīt jau sen vairs. Nu, ja tu zaudēt, nu tad jāzaudē ar cieņu, nevis jācenšās uz kaut kautiņu izvilkt. Bet sanāk, ka vairākumā, mazākumā vairākas ielaida galvā, jā, jau trešos. Nu, redz, nu, te arī ir tā spēles disciplīna. Šodien pieklabo vairākas komandai. Dmitrijs Burcels. Neuzsver ripu. Nu, tur. Nu, tur turēšana, nu, iztās. No Patriotas spēlētāji. Nē, tur vairāk abi sāķējās. Tiesneši... Tur tikpat labi varēja apusējo iedot. Nu, arī tiesneši... Un 2-1 sanāk. Nu, stālo jādod uz 6-7 numuru. Un šeit, teiksim, viņi nospēlēja vairāks aizsargs. Uz Kristu Vorkala varēja dot pie spēlim. Te jau mazliet tāds kaotisks hokejs. Pavasarīgs. Rītvars Radzevičs. Pats individuāli. Un tur, nu, Patriks viņš patraucē. Jānis Rāzda. Nu, pārtvēr piespēle. Un tev var sanākt piespēle Patrikam, jā. Nu, tas ir bīstam. 6-0. Un tie ir vārti. Patrikam, ja nemaldos, otrais vārtgums. Otrais vismaz. Vismaz otrais vārtgums. Jā, jā, šodien Patriotiem viss sanāk. Pilnīgi izdamulē vairoga aizsardzību.
Nu jā, ko es varu teikt? Jā, Patrikam šis ir otrais vārdu guvums. Ko es varu pateikt? Nu, jāsās jau domas nākamo spēli vairogam. Nu, šī es uzskatu, ka nav glābiem. Jā, Zolī pabeidzam šo spēli un nākamā jau ir, nākamā jau ir svētdien. 0-0 sāks spēli. Sērijā viņi tāpat. Tā, tikai 2-1 mainās rezultāts sērijā uz 2-1. Jā, tāpat viņi vēl komfortabli ir. Viss vēl ir priekšā. Jā. Patrioti sapratuši, kā iemest. Viņi ir iegūt pārliecību, ka viņi to var. Arī viss sanāk šodien. Nu, galvenais, ka ir iegūt pārliecību, un es pieļauju, ka šitā sērija noslēgsies septiņās spēlēs. Bet es teikšu, ka ja nebūtu Vladimirs vārdos, tur varēja arī būt, 8-0. Varēja būt arī vairāk, jā. Tā kā visu cieņu vārdsargam, nu... Mazliet vairāk pa 7 minūtēm jāspēlē. Līdz trešā perioda. Nu, teikšu, kā ir līdz spēles beigām. Un tur jau pēc vilpes kaut kas bija. Bet, nu, tur izsās, kad, nu, es jau atvainotos vairāk spēlētāju vietā. Jā, Eģis dusmīgs. Tas bija Artūrs Baumans. Jā, YouTube čatā jau skatīt arī rakstu, ka Eģis Mūris. Eģis Mūris, jā, nevar nepiekrist. Jā, tev ir nulīte. Pie pretinieku komandas, tad tu esi Mūris, jo viņi nav nereiz tev pārspējuši. Mētiena atsiedzība 32 pret 10 Folkmanis. Par labu patriotiem. Folkmanis, nu tur abruņo viņu, Nazars, Gerasiks. Kā mēs teikt, viens no entuziastu treneriem, Mārtiņš Banis, katrs desmitais metiens ir rezultatīvs. Tad sanāk, ka vai nu nākamais metiens būs rezultatīvs vairākam, vai arī Mārtiņš Banis maldās. Nu, tur aktīvi. Nu. Folkmanis uz Ārānu. Ārons. Ārtons. Nu, metiens ap kaisargiem Vladimirs vietā. Tur uz 86 numuru bija piespēle, bet nu ātri viņu apriņoja uz Aleksandru. Par bloķēšanu tiek Patriots spēlētājs. Uz Aleksandru. Numurs 79. Kas mums ir, Jāni? Lāvis Drava. Atpūtīsies. Nu, apsīsimies vairogā vairākumu. Nu, var jau ar domu uz nākamo spēli iespēlēt. Nu, viņiem tas ir tā. Kaujas apsākļos kāda kombinācija, jo nu, tas, kas ir, ko tu treniņā iespēlē, tas ir pilnīgi, kas cits, ko tu iespēlē, nevis iespēlē, bet ko tu spēlē spēles laikā. Tur aktīvi Ritvars nospēlē, izraida Ritno zonas. Tur Ruslans ieraidī. Nu, pārskaut raida Ritvars pārisam laukumam. Nu, švinka pirmais. Tas arī ir pirmie. Švinka ir pietiekami individuāli spēcīgs, lai varētu apspēlēt arī savu pretspēlētāju. Andris Vilemsons, nu, skaistu tālu piespēli uz 71. Numuru. Uz Vitāliju. Patriks ļoti aktīvs šodien, abos laukuma galos. Švinka, Jānis Rāzma. Uzbrukuma zonā iet Forčakā, atņem ripas arī mazākumā. Jā, nu, tiešām jauda enerģija Patriotiem ir šodien lielāka nekā vairogam. Vairogam bišķīt vairogs tāds sagruši izskatās. Nu, dažādi apstākļi. Un atkal tiek raidīt ripā visam laukumam. Nomainās Patrioti. Laukumā trešā maiņa. Daudz arī skatos brāķi tādi piespēlēs ir. Nu, spēle iet uz beigām. Nu, tur augstasenīgi Andris nospēlē. Nu, tur viss komanda jau bez mazai apspēlējis ir. Nu, jā, ar tādiem gabrītiem un tik jā, garu. Nu, šeit agresīvi. Daudz vienkāršāk to izdarīt. Ruslans, Kuzdējevs. Nu, veiksmīgi. Visu nolasēžas.
Un ar to arī viss. Ar to arī viss. Apsveicam Patriotu komandu. Ar diezgan pārliecinošu uzvaru 6-0. Nākamā spēle jau šai sērijā tā būs piektā, kur bet Ledusskalēs šo svētdien pulkstens 10. Jā. Novēlu vairogam nenokārt galvas, visi priekšā. Visi jums ir arī priekšā. Tā kā tas ir fināls, te nevienai komandai nebūs viegli paslēgi. Un, nu, par skaistu hokeju turmākajos mačos. Jā, pats interesantākais vēl tikai priekšā. Paldies par šo spēles stāstu, ja es Kristians Markevits. Un Jānis Diedišs. Ar labvakar! Ar labvakar!